Stream den. Da, ist das hier? Was ist das hier? Und wo soll das der Victor vorne? Da, wie seid ihr das? Wie geschieht seid ihr das? Der Ding ist, ja, redzētos. Nē, redzētos. Būs stūrīts, ja nebūšu redzētos statīvu. Stūrīt. Labi, paliksim būs tālāk. Būs ienozaģētas stūrīts vienkārši. Tā, grīda. Es vēl pikdienas es izspriezēju. Tagad es esmu nazīt vienkārši. Te tā iegriež. Jā, tur jau esmu izgriezis. Jā, izmantot uz nākšanu. Tā, man tu man sanāk, bišķi pat 4,5 kilometri, nevis 4 kilometri. Tad 4,5 kilometri, bišķi vairāk. Labi, mēs kā iegriezās, tā iegriezās. Tā, pa ko es tu redzu, tu filmējās. Tā, mēs tā, vienkārši paņemās, izgriežos, es ar nazīti, vienkārši, es ar te nazīti. Fuju to līniju pili klāk, iegriez, un te tagad šajā iegriež līdz galam. Tā, nopriņš te. Kaut kādā, es negriežos, labi. Bet gaisa neredz. Es gaisa neredz, gaisa. Gaisa neredz. O. Ok, sutra gaisa. Tā, brīn, bez gaismas neko. Ir kā gaiša diena. Arā sniegs ir mat. Ok. Ok. Tagad mums pus. Pus. Okay. Nu, 45 grādi lenķīti. Te man, kas izdās, te ir 4 milimetri izdās, ka te viss ok. Tā. Tagad. Bet samu tās šobrīd visi aiztīr un tādiem grūzīšiem. Tiek tā grūzīši no frēzēšanas. Un visi tie aiztīr. Pa pišķiņ būs pilsūtēs jāizslēdz, slēdz un jāiztīr. Tā, un vēdījās tie. Jāsaka, nebūtu tā 3,5 minūtes. Vai tie 4 minūtes arī ir? Es saku, te ir 3,5 minūtes. Bišķi platāk jāpagriež. Un platāk īpaši pagriezt nevar. Grūti pagriezt platāk. Nē, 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 lēdīgi paliek. 3,5. Grūti pagriezt platāk ir. Kāda nozīt iegriež. Tā ir. Un viņš paksīs ir tā. Pats stūrīts. Ā, labi, pats ir. Te būs gulta. Jā, te tās frēzēm bišķi lielāks ir. Tā, pirmsim, pieksim klāt. Jā, tie kaut kāds frēzēm bišķi lielāks. Paņemsim bišķi vairāk. Tā. Ok. Paņemsim mazīt tā. Pus milimetrs.
milimetru. I domājies, cik precīzi te jātaistās šūs. Pus milimetru piegriezām. Tā, tad tagad ir 4 mm, tagad 4 mm, tagad 4 mm, pagrīd izgriezu visu pusi mm, nogriezu. Tā, un tā, oj, tā, asums te ir, tagad iestās patīs sucēs, jāsūc, jāizsūc, jāpatīr, jāpakasa. Visi es izslēdzu, apkuru izslēdzu, te bija augsts. Tagad jau būs pulkstens 12. Un viss izsūkšu. Viss tāds skočs, kas palika no iepriekšējā. Visi gruškas, kur man ir. Visi gruškas tā jāmet. Visi paplīti gruškas tā. Viss liekies. Kadams ir pagrinātājs. Lampiņas te labi redzēt, obligāti, kad šūvo vajag lampiņu liek blakāp citādi. Un es viņu... Un tad, viss tas viss, viss te gruzīši, viss jāiztir frēzējums. Un kad tā, ziet, tā, ziet frēzējums ir, viss gruzīši jāiztir. Un kad viss iztiris, tad būs baigi labi. Tā, tūkstens ir 20 pārējiem. 20 pārējiem. Tā, viņš ir 3 minūtes izvietnājās, atzisējās tā. Tā, 20 minūtes, 40 minūtes ir šito šo vienkārši lēmīgi. Vispār nogurēs, ka jaustais pausu, baļies sasmīdzinām, es tāk teiktu, tur nevar tur lēni jākustās visu 40 minūtes. Vienkārši un. Un nav fakts, ka būs ļoti labi. Tā, šitas arī ielikt iekšā. Te arī ielikt. Tur, kur 4,5 mm, tur ir bišķi vajadzēja pilēst klāt. Nu, pilēst klāt vajadzēja, to bišķi ir. Nu, tur tādā atgriežas, vienkārši piekalsīt klāt. Tomēr 4,5 mm pa daudz. Baigi precīzi jāgriež. Šeit man bija pirmais, ko es taisīju, bišķi pielēju klāt. Pulkstens jau trīs, ja domāju, ka es visu piegriešu, vajadzētu jau līdz pieciem visu te smuku piegriezt tā. Tagad man divas lineāls. Šādi divas lineāls ņemam. Vienu lineālu ņemam, un otru lineālu ņemam. Un tā. Un pirmo reizi piegriezīsim. Piegriezīsim pirmo reizi. Šito. Tā, ka man es paņemšu jaunam stortīvu. Tā, pieliks jaunam stortīvu. Tā, ko mēs kaut kādu. Ok, tik griešam. Tā. Tā. Nu, viņš figurā neko negribētā. Nu, labi ir. Tā. Kaut kas ir pakaļpukšā. Man statīvs ķipa. Tā. Tikai kā gaismas atbrīsē. Un redzētu ar gaismiem. Tā. Tas ir, viņš ir milimetru pies. Un pirmo reizi griež šito nost. Ok. Pirmo reizi. Jā. Un, ja kaut kur vaļā ir, jā, piemēram, vaļā, viņš griež, viņš pats ir zaupi, un tur viņš iet iekšā. Un uzreiz redzētu, ka kaut kur nav pilīmējies. Baigi ērt. Šitai, nu, kur tā ir? Šādi trešā diena, jā, tas griež. Ja mēs taču dienā esam tā fiškā sapratis. Tā
Nu, te gribas klāt, var likt. Jā, bišķi tālāk, ok. Jā, bišķi tā. Un tad uzreiz redzēt. Uzreiz viss. Ja viņš tur nekur neceļās, jo viņš tur bišķi ceļ uz augšu. Jā, nekur nepaceļās. Nu, tad, ja tur kur paceļās, tā. Un ko paceļās, tur uzreiz, tā, tā, nogriežu. Un dzied, nu tā, tas ir vienreiz, pirmoreiz nogriezīs šitā. Un, kad kaut ko paceļās, paskatās uzreiz, cik ir tikšā, es jau te liku, dabūju piekausēt. Piekausēt, vēlreiz. Labi, es šitā nogriezīšu. Un tad es nomenīšu asmenīti. Un šitai asmenītei ir galva atgriezt jau. Atsiet, galva atgriezt, bet tiešā te labs asmenīts iekšā. Bet vīdes ļoti as, un es ar to asmenītu pār vīdu griezīšu iekšā. Bet galva jau ir neas, paši picīts jau neas. Tas ir ļoti labi, jo man tad neiegriezīsies iekšā tādā nilvējā. Nu, stūrīši nesaskrāpēs, nilvējā. Es pēc par baigi labi. Viņš atgriez, otrs pusi jau ir atgriez, Tur iekšā asmenīši, te malā vēl ielik, vēl divi asmenīši ir. Šitas ir pirmais, ko no trījiem es te izmantoju. Un tad šito tagad pigrizīšu, tas ir Jasper asmenīts, jau tāds, nu, neasas jau, var teikt, jā. Bet viņš ceļ uz augšu, un kad, nu, kad griež, viņš ceļ uz augšu, un var redzēt, uzreiz var redzēt, tas baigi ērti. Tā ir baigi labā fīča. Tas ir, var teikt, esi profesionāls jau tiešā dienā. Tā, te man būs jālabo. Te jums laidu, un te laikam nepili kārtīt. Es pārpastēšu to visu. Un tas kā. Es jau jāizņem ārā, man tas. Tad sēļņem ārā. Pa jaunu ielu, tas ir labāk. Tā pieliku. Viltu gabaliņu ielu tikšā. Pigrīzes izstās, ka labi pilīmējas. Ļoti labi pilīmējas. Un nekāda problēma nav. Es principā tikai griežu. Es biju linijā. Es lieku paklīt šitā. Šitā lieku paklīt pakā. Un vēlku līdzā ar šo paklīt vēlku līdzā tā. Tas gudās. Tas vienkārši linijās ir tas grubuļēdis. Baigi, ka metāls skaits pat nāk. Es šitā nazīšu. Ja. Un tā. Iešu otru pusi to griezt, bet pusi jau četri pusi. Būs jau četri. Tu otru pusi vēl jānogriežu. Griezīšu tā kā 20 minūtes, ka man vietru būs ideāli. Baigi labi, bet es tā īpaši neceru, domāju, kaut kas. Jo es, piemēram, šeit. Šeit te bija tāda varēja bišķi maliņa. Man citēs, uzsaisīs cito gumijas rūlī, uzkasē. Pierūlēja. Bet uzkasē pierūlēja. Baigot taisnību stāstu. Un tas vienkārši tā, ka šajā enkrīti, ka šo. Un tā, pirģīdīs te pats esi skaisti iztīsies. Kā nošķādījies. Tāda fiška. Tā. Es domāju, ka šitais šūsas ir labāk. Bet trījās vietās atnāca vaļā. Vienu, divu, un te, man ir tāds savienojums. Tieši savienojums. Es kā piespiedu, tad pirkstu bišķi atnāca atpakaļ, bet laikam nepirkstu. Un tā kā
Pats likās, ka šitā ir labāk, bet izrādījās, ka tā pirtā ir labāk. Es te vienkārši lēnāk kā laid, bet nu, ne, tas neko... nezinu, tas ir kā tas frēzējums, citas ir tā šo tīra. Varbūt viņu bija putekļi, nu, tur abrazīvāk, nepielika klāt vienkārši. Tā. Labi, ka man ir vēl 2 metri pēdējie. Es nezinu, te... Pēc visu šo, ko beigt, tad jau neko nav izdarīt. Jāpasot šuvas. Es domāju, ka mēs esam tā pirmo reizi kaut kā tais. Pirkt šuvas līdz ar nāk galiem, tas ir muļķīgi. Nu, vispār zudzēt, divreiz varētu šos pirkt. Tā šuva maksā 50 € vai 2 eiro metrā. Un šeit ir 4,20. Un 4,25 tas būs 8,50. Tur metrs. Nu, vēl metri 50. Nu, tas ir 10 metri kopā. 10 metri. Jā. 10 metri. Bija 15, 3, es esmu izbrāķies, jā. 3 metrs, jā. Nu, tā. Tā kā. Un tā. Jā. Un tā. Iest ar svēru un jāuztais, jā. Tas gabalīšu maziņais. Nazīt jāpaņem. Un špaktelīt un viss jāpielikt klāt. Ārā sniegs ir. Redziet, nosniegs viss ir balti jumti. Tagad vairs ir daudz, bet pirmie bija ļoti, ļoti balts. Pie viss bija balts. Tagad jau pišu salīt uzsildīju un pišu nokausē visu. Pasākam. Tā. Pūkstens ir 5. Es esmu saģērbies. Nu tā. Te, lai varētu izgriezt visu. Es uzliku to asnītasā, baigi izdās iekšā, un es dabūju. Uztaisīšu tāds tieši paktlīts. Ielikt te naziet iekšā šitā, un šitā veidā griežu. Šitā veidā griežu. Bet vienāk, kaut kur, nu, te kaut kas, no, īdrās iekšā. Šajā vietā man te ir, te kaut kā divās vietiņās, te tā divas vietiņas. Tur maza tāda vietiņa, tāda punktiņa, kaut kur te vēl bija. Uz sitienes neredz. Nā, šitas te kaut kas uz iekšu, te vajadzēs piepildīt pilnu. Jā. Tā viņš taisnas te, visi normāli. Varbūt, ja es depo aizbraukšu, varbūt gumijas rulīti mazo, nu, ja būs mazo rulīti, nu, priekš gumijas. Un tad mazo, tās, kas mazais, tas īsēt, nu, kaut ko bija, bet es nevaru atrast. Šitie lielie rulīši tikai, tu vajag to īsu maziņu. Un tā, 5, tad rītā es jau rituši tos maziņos viss, piefēnošu. Visādi šitās, nu tāds visādi fiknis, tāds viss pārēšu pāri, ja ir nopriešu gumijas rūlīti un uzfēnošu un gumijas rūlīti varbūt tā pārēšu pāri, es nezinu, varbūt tās, varbūt šitā tikai te uzrūlēšu un pēc gumijas rūlīti pārēšu pāri un viss un tā. Man ir tās gumijas rūlītes, bet pie viņa līpa klāt, viņš līpa klāt tas, karstais tik klāt, bet viņš ir normāla cietība, viss ok, varbūt tās citas silikona jāpameklē, kas pie kur nelīp klāt. Vat tā fišu. Nu jā, pat dienu tikai, vai pat visu dienu tikai aizpūkoju. Iztīrīju, izkasīju to fūgli, kur tikšā aizpūkoju, tas ir. Visu dienu 8 metri tikai ielika tikai. Tad vēl frēzēšana veselu dienu. Tas ir 16 stundas, jā. 16 stundas. Jā, nu tā. Varētu rēķināt paši, cik jāizmaksā šuvai. Tā, te ir gaisma izslēgta. Es visu laiku, es jau esmu izslēgts, nu tā.
Jā, tu būs labi. Nu, te es iekārt pirms to, to pēc tam pigrīs iškār. Te. Tā, otrdien, rīts. Nu, vēl jau pus 11 būs. Tu līdz nopiku tapešu veiklā. Tapešu nudaļā, depo tapešu nudaļā. Komis rulītis. Man kaut kur bija rulītis, bet ļoti, ļoti veci. Divi kaut kur, bet tādi arī tik veci, tādi jau. No, tā. Viņš esi bija jauns. Diezgan miksts, redzēs. Vienmēr sakot, kad es te laidu, tie tādi maz, nu, kas ir... pat ienogriežu gudāk. Un, kad uzkarsēs, es vienkārši rulītu nobraukšu. Viņš izpiežas te tādā pašā maliņā. Un viss. Un tā. Un tādā veidā. Vispār viņi varētu visu uzkarsēt, visu. Jo viņam ir tā, es arī nezinu, ka griež kaut kādu tur. Kaut kādu vilnīši. Kaut kāds tur tā. Viņš varētu būt, kad paliks matēts, viņš būs gaišāks. Tagad viņš ir spīdīgs, viņš ir tumšāks iztās, pēc ka viņš ir spīdīgs. Paliks matēts, viņš būs, gadīties, ka būs jau būt tās. Es mēs spīru, es neko izdarīt nevaru, es mēs spīru. Paliek, pagaidu pamēģināt. Pamēģināt, kā es spīrs ir. Piņemsim šitās mušpirs. Piņemsim šitās vēl, tas ir 240. Es pasišos, kā es kas, kā... kur te ir? Vēl te tā. Nekur nevar. Nekas nav. Viņš vispār slīd pāri. Viņš slīdīs. Nav viņš tik miksts, kā fuj, kā es iedomājos. Kas mušpirs paliks balts. Nē, nepaliek, viņš slīd. Neņem pēc mušpirs. Tā, tas es mušpirs neņem. Nu tā doma vienkārši. Tad es sagatavošu, salikšu šlampiņas, šitos defektiņas. Atradīs. Kaut kad man bija mazā špaklīte, mazā tāda mazā kalīga maziņā. Nē, tā būtu šitā paša, tā piespiedīs. Jo viņu jau nevajag, viņu mīkst. Viņu pilnīgi pietiks šitādu galviņu. Tur, man kas saģot, ko notrā tāds pat ir. Ai, bišķi garāk. Es domāju, ka izslēgšu gaisu un šito te vietiņu dzied, te, kur redzēt, ka te ir tapakšā, dzied. Šeit ir tapakšā, te ir savienāja vieta, laikam bijusi vai kā, vai varbūt pārāvas. Un tāds vietiņas ir, te ir. Te ir, nu, daudz, ne, nu, kāds 4 vai 5. Tas ir, vai es vilku, vai kā, viņš pavēlkās, ziniet, tur es beņķišu sēdēju, vai tur es beņķišu sēdēju. Šitā, tā kā beņķišu sēdēju, domāju, ka tas nāks labāk, bet, nu, arī kaut kādu gabalu to būtu ieglītījušā. Tā kā tas tik vienkārši. Nu, varbūt piešā roka, varbūt frēze. Frēze vajag pusapaļo redzēt augšā, varbūt tās. Zin, man ir tāda jau. Tāda pusapaļo, bet viņa ļoti liela būs izfrēzēs. Ļoti liela. Viņa ļoti liela, tad pusapaļo. Vienkārši. Tāda pusapaļo frēzīt. Noteikti galas apaļš. Un to labāk, kad tās apaļās likt, vai šerkantīgās. Nu, ir grūti pateikt. Jāstās, kā labāk ir. Varbūt augšā. Jā, jāpastās, cik jāpastās, klucītību pasišos, cik dziļi tur sanāk. Cik platā frēzi. Ja 4 mm sanāk, tad es izmantošu, nē, kad es to pašu, to konus laidīšu. 90, kaut kā tikšu būtu 45 grādi, ja nu, tikšu vidū centrā, tā kā 90 grādi neķi. Tur tāds 90 grādi neķis. Vai tāds īsumā, tāds ieskats, varbūt tās
pafilmēšu, kā man tas skaisti dar. Tā, šeit. Te.
Tā, es varu pradīt. Tā, kā, kā tu būs? Tā, to. Tu mums to viet. Rūt pārāk pārāk. Tā kā būs līdz tam Ah, līdz klāt! Nebūtu. Tik tā varas nevis. Līdz klāt. Līdz klāt. Te man kāda būs līdz klāt. Tu būs no telefonu. Tu būs labāk. Viņš ir līdz klāt, bet viņš netiks tā. Ok. Viņš ir tā. Izvēlēt burbulīt, kas būtās tur. Tad tie burbulīt, kas tur izspiežās. Un viss. Tā. Tas mēs esam tālāk. Tev ir tev tas te. Bišķi tikai esam saugāt, es nekļinu klāt. Maz vietas vispār nemanam kaut ko pa vidu. Es atvīst, smagās atbukās, griežot atmanāt soļā. Šai visu. Tā, griežot atmanāt soļā. Nā, voļā, tā. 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 Te visu. Šitā iestiepas ir, jā? Šitā nenāk ārā. Viņa tad vienkārši... Es viņu iestiepas esmu, tas stiep, jā? Un tā griež nost, viņš atlēš vaļā. Bet viņš visās tā ideālā. Tā labi. Šis labāk, ar cirko bija labāk, es jūlīju. Jūs noteikti, tas tāpēc te. Ok. Viss no nav. Te ir cirk, te ir cirk. Šeit liekas tā. Ir maliņa ēdē. Te ir cirkīt ir. Nogūdē.
Tad bija viss tas tā, kā atskatīt, kas viņam jau mūlēt, un gaidām tomēr atgrīst. Tā. Tā. Ir to mēs piegriezīsim. Šo tas viņam patrīst jau, jau piegriezīt. Nesmāk. Tā. Un tad taisam pa jau. No kriet. Gabriņš tā. Tā. Atgi. Tā. Nesanāk uzreiz. Tā. Tā, varbūt var uzīt galvu. Mēs viņam pa jaunu ir tikai. Tā nesanāk uzreiz, ir tādi mārā. Tā, tas atkast. Vajadzēja timt uzlūt gumijas. Un tā, un mēģināsim piegriezt. Labi, ieši tos piegriezt. Tā, piegriezt. Tā. Tā, un tie. Tā, tas redzams ir. Un tie griežams ir to.
Tā. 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 Bišu to kafēju. Ko tā bija pat? Tā. Tā. Nākamā. Ne visā. Nu tā. Nīc. Pats esi rūlīt tuvāk pāri. Bišķi pirot. Rūlīt pirot. Kaut kāds burbuļīt iekšē. Tālāk. Ok. Tā. Ir tā. Ņemam. Ir jau. Par vizā kāpēc plūcēs. Žēļ es nebūs pēc plēšu. Ja biezā kārti, tad bišķi pa biezu slika. Ok. Tagad grūtāk. Un tā arī. Tad bišķi. Tā. Labdošana man jau ilgāk iet nekā pat šūs ilgšana. Te arī, ir bakāvā, ka tu nepamanīji, te vajag vēl likt. Šito es nevis nepamanīju, ka te vaļā ir. Bakām vaļā arī vēl. Un šitādā veidā, es neteikšu, ka tas ir tā. Un te kaut kur nav pieliks, vienā maziņā vietiņā. Tāpēc ir kārtīgi, jā, kārtīgi klasēt. Un tu vairāk jākausē. Lielāk tim tur jālik. Lielāk tim tur jālik. Es mīnāšu šo lielāk tim tur likt. Bišķi lēnāk laidīšu. Pamazāk tiem gabaliņiem. Vienkārši iezīšu. Tā uzlaidīšu gabalu kaut kādu. Uzlaidīšu pauzīt. Te arī. Tā. Teik, teik, vienīgas. Jā, šitas te vītiņās te. Nu, vienā sakās, cik laiks pagāja. Labošanas laiks. 20 minūtes. Nu, nav jau tik traki, īstenībā. Es mākļās to šo, ka
40 minūtes te laidu. Bet vienalga, tad stundu jālaiž. Lai nav jālpo. Vēl lēnāk jālaiž. Vēl lēnāk. Tā kā, jā, praksa vajadzīgi. Tā, 8. marts 2023. Gads Liepāja. Ārā ir sniegs, tev nevar redzēt. Var redzēt, kur sniegs palaidz. Sniegs ir. Es palaidu grīdēju apkuru palaidu. Es palaidu apkuru palaidu grīdēju, siltē grīdēju. Jo grīda ir tik augsta, man kāds 10 grādi ir grīdē. Tā, es esmu, cik daudz sniegs ir. Izbaudīt sniegu. Sniegs, karūks ir. Karūks, redzēt, karūks nav. Tad vētra ir. Tad karūk nevēl kārā. Tad vētra ir. Pagīt brāzmēs vēži, pagīt. Pagīt, nu jā. Esmu tam martā, nav karūk. Ok, zināsim. Te. Tā viss. Un tā. Es sagatavoju lineāliņas. Un fišu tā, ka man visu frēzi. Frēzīt, ko es frēzēšu pusapaļā. Es ļoti nesaušu to koku lucīt. Un pusapaļā frēzīt. Apaļa frēzīt. Es nezinu. Es domāju, ka šeit es vadīšu pusapaļu. Tas, lai viņi iepildās, 2,5 mm dziļumā, 4 metru platumā. Viņi pati ir 4,4. Vispār viņi brīvi iet iekšā. Tur tajā es papravēju. Viņi kaut kādā 4,1 mm frēzējās. 4,1. 4,1. Brīvi iet iekšā. Nav bez spiešanas vienkārši. Un centrs 5,5 tur jābūt, jāuzliek mērs. Tagad es likšu dubultu skoču. Tā, pilsim pāt. Nē, tā, jau aiziešu šeit. Tā, ko var redzēt? Nā, var redzēt, jā. Tā ir tur grūžu kaudz ir. Tā, dubultu skoču, paši tā nopirku. Nu, tas pirms no tu plāk. 50 metri šitā. Nu, depo 50 metri. Un pilnīgi nedrīk. Un plato neviek. Šoro pilē. Vienkārši līdzi plāk. Vakarēs es domāzgrāju visu līdzi. Nu, tīrī. Viss sūts. Putekus viss. Dopsi visās skočus, iztīrīju šovirt no smiltīm, jau ir smilti sabiruši. Mums jāfrēdīt, kāds trēs mēs, tā jau būs smilts tā. Viržam, nāks mums. Es būtu divā reizē pietiks, vienreiz, šūcēs. Es jāmēģinu nesāt uz kaut to papīru, ko ņems nost. Jo atgriezt atpakaļ. Es tur kaut iepriekšējiem saplēs. Pirstāt, ne? Es mēs pirstāt. Kad ir pirstējiem šķīm. Pārpārpār. Dabūju vienam kliņālam. Bijaši. Yeah. Okay.
slidīgi. Un kas lupatiņš te ir, neredz. Kaut kādu lupatiņu vajadzētu, tad būt lupatiņš šo. Nu, nav, nav. Es lupat, ka paķi, kas lupatiņš te ir. Zinu, anīs, bija šmigris ar lupatiņš. Nav, jā, mīs. Tā. Tā, tad es priežam. Tā, burbuļai nav. Tā, burbuļu pusi. Un tad mēram. Pīdā. Ok, super, pīdī mēs. Asti, jāpiespiešu. Ok, super, tā. Tā, jāpaņem zīmuls. Viņals. Maziņš. Jāsāk līdz klāt. Es gribēju vienā pusē, bet es domāju, ka man liekas esi vajag pie ar četri kapēkam, es vienā pusē, otrā pusē tā pamiešu man. Tā, un kāpēc tu nesatāsi sapratu? Ja vienā sapratu tā, kāpēc man ir tā šūra plakti. O, sirds brīdi jau kādās. Sapratu tā, šeit man šūras platums jau ir 3 mm. 3 mm. Tā. Tā. Tagad. Zīmē, es gaisa vajag, ja? Tad ir tūs. Es neko vienu. Un jāņems. Aizvēršu tāds lampiņā. Kaut kādam gaisa lampiņā. Vidu, jānomēr, jāpilīmē. Jānomēr, pēc es mērs, šit papīrs jānoklēšu, jāpieskoču. Vēl papildus, es pieskačoju šitādu, papīrs koču to plānā maliņu un viss. Un tad viss ir normāli. Un tā, sazījuši tagad, ko zibēju te. Gaisa salikšu lampiņas sāna, citādi viņu neko redzēt nevar. Tūmā jāpieliek, lai kož gaismas ir viss tur, te es tur viss tumšs. Nu, nosacīt tumšs. Gaisma arī nekāda sāla nespīd. Šodien numācies, numācies, jā, tā, te viss ir, tā, te kaut gaisa mislis, un tā, mēs kā sniegs izstās, pirējais, te tā, kā nosniedzis tā smuka, jā, Liepāja, 8. marts, sieviešu dienu, tad, Tā, zini, sētniecēm tu baigies svētki, laikam, jā, jāiet palīdzēt nemreiz. Nepagaidu stundu, kad citu izraizēju. Ok, tā var redzēt, nekur redzēt, tā ir tur līme, redzama, bišķi tā līme. Tad linulēja tas, es, nu, jau pakšēju, kad tie diegi redzama bišķi ir, tā tur bišķi ir, nu, vispār ļoti labi, īstenībā ļoti labi. Izfrēzējās vīgli, izrādās ļoti vīgli frēzējās, salīdzināt ar konus daudz, daudz reizi vīglāk. Es konus kaut kāds četras reizes gāju, kamēr reizi izfrēzēju. Un tajā pirmo reizi, es domāju, ka viss kādas trīs stundas frēzēšu. Un beigās, vispār, man kāds kopēju, ar visu tīri, ar visu tīriši nepagainies stundu. Ar visu to, es vēl izsūcu, iztīrīju. Iztīrīju. Viss, es domāju, ka būs vairāk laika. Es pār ļoti labi apaļo. Es vajadzēs, gribēju uzreiz apaļo frēzi, bet kaut kādī domāju, ka būs pat dziļi vai kā. Bet es domāju, taisot, es secināju, ka būtu kā vajag pamiņināt šeit. Labāk, ka tu būs apaļo, es skatos, ka būs. Nē, nē, vienkārši es frēzies labāk, bet kā tur liksies, es vēl nezinu. Mēs liksim ikšā. Es tikai frēzēšu, ņemšu nost šitos. Un likšu tā nākamā šo, te šito jāizfrēzē, un šeit jāizfrēzē man, šeit slīksnī, nu te nebūtu redzēt, te jāizfrēzē.
Un tā. Jo te ir 2 metri, sēd no turienes, te ir 2 metri, te nākamā 2 metri, un te ir, te 2 metri beidzās te. Es tas ir tā gadījumā, ja tur taisu to durvi, domāju, ka durvi taisīt dziļāk, man liek šai pusē, es domāju, ka varbūt te liek tur. Un tā, tur tā ir otra pēdējā šo, tas ir, tur ir 6 metri un 6,50 kaut kā tam līdzīgi. Un tā. Tā redzēs. Tu pēc tam pigrizīs tas maliņu te. Tā, mēm, kur redzēt, kā tas izfrēzējās. Te tā. Un tur ir. Tas gals kaut kādīgi te, kaut kādīgi. Un rīz neko redzēt. Nevar. Lai, kur te, ziet te šitā, ziet te. Kad te, te ļoti, ļoti gada paša maliņa, un te arī gada paša maliņa. Jo tur ir kaut kādīgi. 3,5 mm, bet 3 un 4 mm vienkārši frēzējās. Tā. 3 mm, principā, tur, tur vēlētu teikt mm. Vienas puses kaut kādu pusmetru, pusmetru 0,6 mm, un uz puses 0,4 mm, kaut kā tam iedzīt. Es, principā, esmu diezgan gandrīts esmu, īstenībā. Tikai pusupuļo vēlāk, būs jālaiž nākamreiz. Tas konus vienkārši... Konus ļoti dziļi gāja, un viņš palika nejās, un tas pats spits viekšā. Šitam apakš trīpuši nav jāfrēzē. Māls ir asas, māls tur nespiežās. Un konus viss smuki jāsliek ideāli, lai viegli tur. Un viss. Es esmu vispār tā. Es gandrīt jāuztais kafiju, jāizdir kafiju jāuztais, un tad Jāņemās nākamās šo. Tā. Visfrēze, kur ir. Tā, visfrēze. Un kā šis tā. Filmējies. Es esmu pirmīt, es tevi lamājos, man te telefonāju. Telefonāju. Tur ir tāds, kaut kas ir. Es atgriežu tās ziņas un nevaru video uzslēgts. Te lamājos. Tur kaut ziņi, prīdinājumi, tādēļ tās. Brīdinājumi ziņa izlēc, jā, viņi 2 sekundes, kaut kā 2 vai 3 sekundes, tagad viņi 2 minūtes, viņi tādi 2 minūtes tur iekšā neko uzspiest, un kādreiz pirmīgi kaut ko varēja uzspiest, pēc tam jau tagad nevajag neko uzspiest, viņi tur vienkārši vārts. Tā, viss reiz, es atklāšu, man tiek maisīt. Šis viss ir, bet sam jāiztīra, jāizkasa. Mums tā skrūgrīcīt un pēdējais sucē. Spiliņi viss pie, viss te jāizsūc. Un tā, kaut cik tur ir, kaut cik ir. Normāli. Tas es pa 3 minūtēm es to
sāk tikko 5 minūtes, bet nekā te, ka, kamēr izkasīs, viss iztīrīs. Vai paies tā pusstundu. Nu, kamēr sagatavoju, pilika, liniāls pilika. Liniāli man te ir īdzi trāma. Es knap piegāju. Man gribuši šī zāģēt nost. Jā, škrobīgs es uz savu telefonu biju. Pirmīt, kas nevarēja video ieslēgt. Nē, nu, nekārši tur bija ziņa, nekārši bija. Ziņa bija virsū. Es savus viņus izslēdzu te ārā, pam brīvārījos, ka nē. O, no, jūs atslēgt saustiņus, un nebūs pirms kaut kādas funkcijas. Pirms liels loks stāv. Pēc tam 20 minūtes beidzās. Kaut kāds back, o, kaut kāds vēl viens ziņa, ja atkal vēl 20 minūtes. Vienkārši vaks. Tā, te viss ir. Te viss ir. Viss man ir. Numerišu to, nu, numerišu to garumu. Man tā tik ir, un ja paliks pār, tad tam piliks iekšā. Ā, man ir. Te vispār vajadzētu trīs šūs nupikuši, un tu līdz ar nāk galiem. Nu, vienkārši līdz ar nāk galiem. Un ja kaut kāds brāģis būs, nu, tad es to šūtu, nelikšu to mazā šū. Nu, es ilikšu tās divas lielās, viņš tā šū iztās labi. Un ja man paliks pār, nu, ja es visu uztaisīšu, viss būs gatavs, viss būs gatavs. Ai, kāds ir redzēt, ka grūzīšu visu tur, viss tāds, viss jāizlauk. Tad būs viss gatavs, tad es visu frēzēšu šeit, es frēzēšu. Un nepaliks pāri, nebūs nekas jālabo. Jo šeit problēma tā, ka kaut kas atlīp vaļā, griežot, atnāk vaļā. Es pēc savas izmantot, tur nevar to, kas atnāk vaļā. Nu, varbūt, ka var izmantot, bet, nu, baigi grūti. Redzēs. Redzēs, ka viss būs. Es te pļāpāju, var teikt, ilgāk nekā frēzē. Izfrēzēju otrreiz, pārfrēzēju viss. Iztīrīju. Pus pieci. Saulītu spīdēju. Redzēt, saule spīd. Saulītu spīdēju. Patīkam, īstenībā. Viss dienas beigās es maz uzspīdēju saulē. Tā ir, ka tā saules aķieši visādi. Logu tāda. Tur arī viss gaišs ir noteikti. Lai jā. Jā, jau kaut kur pie... Jā, pasūtu saules baku. Paliek tumšs. Ai, jā. Vat tā. Tā kā... Viss notiekās. Nu, un pazudzās vēl aiz mākuņiem.